Tikko no Eiropas sacensībām jaunajiem satiksmes dalībniekiem Vīnē ieradušies Latvijas izlases pārstāvi. Latvijas izlases šoreiz sastāvēja no Baložu vidusskolas jaunajiem satiksmes dalībniekiem, kuri, kā mēs jau ziņojām, jūnija mēnesī vinnēja Latvijas sacensības. Un tā, Jaspers kundze, māju ar uzvaru, es tomēr droši to saku, kaut gan zinu, ka ir trešā vieta. Jā, trešā vieta šogad mums tika izcīnīta, piekāpjoties tikai divām Krievijas komandām. Tā kā, ja valstu līmenī ņemam, tad mums ir otrā vieta. Bet cīņa patiesi bija ļoti spraiga, jo pirmais trīnieks viens no otra atšķirs par dažiem punktiņiem. Te nu bērniem bija jāparāda gan praktiskās iemaņas pilnīgi bez kļūdām, un šeit nu mēs varam teikt, ka baložnieki brauc kā mazie dieviņi, bet ceļu satiksmē tur jau mums tā uzmanība drusciņa reizēm pietrūka. Un nevienmēr atpazinām situāciju, kad velosipēdistiem ir bīstam atrasties blakus kravas mašīnām. Par to mēs laikam Latvijā pārāk maz pievēršam uzmanību, jo patiešām kravas mašīna priekš velosipēdu vadītāji tā ir aklā vieta. Un automašīnas vadītājs nebūt neredz to mazo velobraucēju. Kā arī ceļzīmes zināt ir viens, bet viņas pielietot braucot nevienmēr ir tik raiti. Un te nu jāsaka, ka viens no mūsu dalībniekiem šajā ceļzīmu juceklī nedaudz apjuka. Un zaudējām tā arī tos dažus punktus, kas ļauj mums ierindoties trešajā vietā. Kāda medicīna, velo uzbūvi? Velo uzbūvi, jā, patiešām tā ir jāzina, jo braucamais ir jāpārbauda pirms izbraukt uz ielas. Gan bremzes, gan visi atstarotāji jāzina, kā tie pareizi novietojumi, kas jādara tumšajā diennakts laikā un kuras ir tās detaļas, kuras es varu remontēt pats, bet kuras man jādodas pie meistara. Protams, arī pirmā palīdzība šoreiz sacensībās parādījās, kā īpašs pārbaudījums, kurā bērni uzzināja, kā pareizi ir jāelpina, kā pareizi ir jālieto maska elpinot, un viņus šos pārbaudījumus pārsteidz ar to, ka tur jau tiesneši visu izstāstīja paši, un viņu uzdevums bija kārtīgi un cītīgi noklausīties un pamēģināt to izdarīt patstāvīgi. Kā tur ir ar tiem krieviem var cīnīties, vai viņi tā kā olimpiskajos sporta veidos, viņiem ir divas izlases, ar kurām neviena pasaules valsts netiek galā? Nu, ja valstī ir 83 komandu konkurence un cīņa norit ļoti spraigi, divas nedēļas bērni sacenšās savā starpā valsts mērogā, tad noteikti, ka šajai komandai ir ļoti īpaša sagatavotības pakāpe un grūti būs cīnīties pretī valstī, kurā nav tik daudz. Ne to, kas vēlētos braukt ar riteņiem droši, ne arī to, kas skolotāju pavadībā varētu sagatavoties šīm sacensībām. Tā kā es ar prieku vēlreiz lielu paldies Baložu vidusskolē, kur audzina ne tikai savus audzēkņus kā drošas velobraucējs, bet arī palīdz daudzām Latvijas pašvaldībām palīdzēt saviem velobraucējiem sagatavoties jaunajai velosezonai, kur šobrīd laikam tulīt noslēgsies, bet pavasarī atkal atsāksies. Man gan gribētu piebilst, ka tik milzīgai zemē kā Krievija 83 komandas arī īstenībā nav nekas liels. Un kā nu tur Krievijā tur iet uz ielām, es nezinu, bet es zinu to, ka tās komandas un tās skolas, kas Latvijā piedalās, kad tiešām šeit mēs arī varam vēlāk uz ceļiem vērot pozitīvu rezultātu, jo šo garo gadu laikā. Jā, un gribētos aicināt, nevis noslēdzoties šim pasākumam, beigt mācīties satiksmes drošību velosipēdistiem, bet tieši turpināt, jo jaunais mācību gads ir uzsākts jaunajā bērnu mājas lapā ar veloskolu vai velopilsētiņu, vai sauciet to, kā gribat. Bet iespēja mācīties topošiem velosipēdistiem noteikti ir, un mēs atkal gaidīsim pieteikumus no skolām, kuras vēlēsies eksaminēt savus 4., 5., 6. Un tā tālāk klašu audzēkņus, tā, lai viņu ceļu satiksmei būtu nevien tikai ar zināšanām, bet ar dokumentu, kas apliecina viņu zināšanas, tātad ar savām pirmajām velosipēdu vadītāju tiesībām.